Pārcelsimies dažus stāvus zemāk. Ilze, labrīt. Labrīt, labrīt. Jā, pēc nelielas pauzes pie klausītājiem atkal ir atgriezusies grupa Bekers. Labrīt. Apsveicu jūs ar atgriešanos, bet sakiet, šīta pauze, vai tā bija nepieciešama, lai sasmaltos jaunu enerģiju un jaunas idejas? Jā, manuprāt, mums tā pauze nāca ļoti labā laikā. Bija Covid laiks un arī mūs tas nedaudz ietekmēja. Katrs aizbraucām uz savu pilsētu un dzīve nedaudz piespieda mūs katru nonākt savā vietā. Bet, manuprāt, šis ir bijis ļoti labs laiks. Mēs esam atguvuši to entuziasmu un sasmēlušies idejas un esam gatavi sākt no jauna. Mēs esam arī nedaudz izauguši, nu, arī garumziņā. Bet arī tas, kad bija vidusskolas laiks un pēc vidusskolas varbūt ir, nu, manuprāt, visiem ir tāds periods, kad gribās kaut ko vienam pašam saprast lietas. Un, ja, mums bija tāds periods, tagad mēs esam sapratuši, ka mēs tomēr gribam spēlēt kopā. Nu, mēs esam atpakaļ, jā. Tad ir atgriešanos, jā. Bet ķersimies klāt pie jūsu jaunās dziesmas. Tātad tā saucas Es lidošu prom. Uz kurien tad jūs lidosiet? Kāds ir dziesmas stāsts? Un es dzirdēju, ka dziesmā izskan vārdi Parīze un Roma. Un vai šīs ir tās vietas, kuras jums saistās ar kaut kādām īpašām emocijām? Es gribētu teikt, ka Parīze un Roma ir tieši tāpēc, ka man šķita, ka tās ļoti klišīskas vietas, uz kurām cilvēku mēlas aizdoties, piemēram, romantiskā ceļojumā uz Parīzi vai uz Romu. Bet vispār dziesmas stāsts bija par to, ka mēs tieši aizdevāmies Covid laikā prom no vidusskolas uz augstskolu. Un tas bija tāds kā ceļojums aizlidot prom no ģimenes un no saviem tuvajiem, bet tā kā likt viņiem nesatraukties, jo mēs tāpat atgriezīsimies vienmēr mājās pie viņiem. Un par to arī tāda dziesma. Sākumā dziesma bija tāda ritīga balāde, bet no tad es pieliku savu producentu pirkstu un nedaudz pārtaisīju viņu par tādu, jo vismaz man ceļojums saistās ar tādu ļoti, ļoti foršu piedzīvojumu un tur jābūt enerģijai un tur jābūt... Nu, jā, tā dziesma arī ir. Un beigās tas kopdarbs sanāca ļoti, ļoti skaists. Un... Mūsuprāt. Un arī vēl par videoklipu. Mēs zinām, ka mūsdienās nu jau daudzi izmanto mākslīgo intelektu, citi, lai arī iedotu jaunu skanējumu dziesmām, bet jūs šajā gadījumā to esat izmantojuši savā videoklipā. Kāpēc tā? Mēs sakojām mūsdienu tendencēm un jā, gribējās kaut ko pamēģināt tādu, kas ir diezgan aktuāli. Un, nu, man vienkārši ļoti interesē tās jaunākās lietas, un es pamēģināju ielikt vienkārši mūsu bildi no fotosesijas un uzlikt, cik man vajag 3 minūtes, cik to lielu izmēru vajag, un viņš uztaisīja video, un es domāju, wow, iztās tik interesanti, tu skaties un tev neapanīk, tu nezini, kas būs tālāk, tu vienkārši liekas tā kā tu tādā, wow, kas būs tālāk, es neko nesaprotu, jā, tas likās ļoti forši. Tad jau sanāk, ka šis ir arī krietni vienkāršāks veids, kā sagatavot video nekā. Šis bija kāds divas minūtes, godīgi sakot. Bet, ja godīgi, tas ir diezgan biedējoši, cik daudz šobrīd šīs tehnoloģijas var izdarīt, bet mūzika tomēr ir mūsu paša, un mūzikā mēs neko tādu neizmantosim un netaismies izmantot. Es domāju, jo... ka īstenībā varbūt vajadzētu nu, izprast to visu, to mākslīgo intelektu, un, jo viņš mums tikai palīdzēs, protams. Bet tas cilvēka pirkst. Cilvēka pirkst, protams. Labi, nu tad es domāju, ka nevilcināsimies un klausāmies jūs jau no darinājumu. Aiziet. Saule stari manā plaukstā guļ Es varu noķert to Bet ļauj, lai tas lido Tik ļoti gribu pirms laika redzēt visu Lai es izeju tam cauri Un lai tas kāpj uz galvas man Jo es lidošu prom Uz Parīzi vai Romu Tev mani nenoķert Taču vēlreiz sniegšu roku Jo es pasauli apceļošu Pirms atbildi tev došu Tev būs jāuzticas man Jo es atgriezīšos mājās Mājās pie tevis Tāds nekaunīgs klusums Virmo gaisā Kaut varētu mēs To noķert Un iesviest maisā
aiznes to tev un iedos tavās acīs bildi man. Un tad zinātu tu, ka laimei nevajag brīnumu, jo es līdošu prom uz Parīzi vai Romu. Tev mani nenoķert, taču vēlreiz sniegšu roku, jo es pasauli apceļošu, tim zavildi tev došu. Tev būs jāuzticas man, jo es atgriezīšos mājās. Mājās pie tevis atgriezīšos. Mājās pie tevis atgriezīšos. Jo es lidošu prom uz Parīzi vai Romu. Tev mani nenoķer. Man, jo es atgriezīšos mājās. Mājās pie tevis. Paldies! Es novēlu, lai jums šis atgriešanās gads ir idejām bagāts un pietrūkst spēku un ir daudz jaunas.